Labrīt! Šobrīd mēs esam Rīgas Lutera draudzes namā, kurā nesen ir bijusi meditācija, tāpēc mēs esam ļoti labā starojumā visi. Droši vien daudz labākā starojumā nekā citi cilvēki, kas šodien Eiropas lielākajās pilsētās pulcējās uz protesta akcijām pret patvērumu meklētājiem. Mēs, kā teikt, nepārstāvām šeit nevienu nometni, it īpaši es centīšos būt pietiekami ārpus visām šīm nometnēm, bet paldies jums, ka jūs izvēlējāties atnākt uz šeit. Mans vārds ir Visvalds Valtenbergs, es esmu Vidzemes augstskolas docents un Latvijas Universitātes sociālo pētījumu institūta pētnieks. Un mans, varētu teikt, šīs dienas uzdevums ir pastāstīt šī stāsta garlaicīgo daļu. Kamēr Egils stāstīs visticamāk to, kā teikt, tiešās pieredzes stāstījumu, kas vienmēr ir vienmēr interesantāks, jā, jo viņam ir tiešāka pieredze ar pašiem patvērumu meklētājiem, kā arī ar cilvēkiem Latvijā, kas šobrīd aktīvi darbojās un palīdz šajā jautājumā. Tāpēc es uzreiz atvainojos, ja mana prezentācija kādam, jo jums šķitīs akadēmiski sausa, vispārināta, un visādi citādi piebāst ar ļoti daudz gudriem jēdzieniem un teorijām. Bet tas ir mans uzdevums, un es noteikti gribētu pašā sākumā pateikt, ka es neesmu ne par, ne pret bēgļiem. Jūs redzēsiet manā prezentācijas beigu posmā, ka iespējams, ka mēs runājam par problēmu izpausmi tikai, un par cēloņiem patiesībā mums būtu vairāk jārūpējās un jāinteresējās. Jo jums nevienam nav noslēpums, ka bēgļu plūsmas ir tikai sekas. Un ka patiesībā stāsts jau ir par cēloņu novēršanu. Un tad ir tas jautājums par cēloņiem, un patiesībā es gribētu nedaudz iemest tiltu uz šiem cēloņiem. Tie cēloņi ir tādi miglā tīti, bieži vien ļoti, ļoti grūti saprotam, bet es iezīmēšu svarīgākos cēloņus, kas ir atbildīgi par bēgļu plūsmām šobrīd. Protams, karš un militārā darbība un vardarbība ir galvenie cēloņi, bet tad ir jautājums, kas izraisa karus un vardarbību, kas izraisa neiecietību šajos reģionos. Un uzreiz mēs varētu teikt, jā, tās ir radikālās organizācijas, tie ir politiskie režīmi, kur ir sašķēlušies, bet kāpēc viņi sašķeļās un kāpēc savukārt rodās vardarbības starp dažādākām radikālām grupām, kas ir to cēlonis. Nu jā, un mēs tādā veidā varam iet, un tas ir arī zinātnieku uzdevums faktiski mēģināt iedziļināties šajās cēloņu sakarībās un iezīmēt svarīgākos pagrieziena punktus. Uzreiz teikšu, mēs visi neko nezinām. Mēs zinām īstenībā ļoti, ļoti maz. Mēs zinām ļoti, ļoti maz par šiem reģioniem, tā skaitā arī es. Mēs zinām ļoti, ļoti maz par bēgļu individuāliem stāstiem, tā skaitā arī es. Un mēs zinām ļoti, ļoti maz par to, par šiem cēloņiem, kurus es minēju. Bet kaut ko mēs zinām, un līdz ar to, tas, ko mēs zinām, ir baigi svarīgi, lai mēs to pišķīt izgaismojam. Manā prezentācijā būs it kā divas daļas. Pirmajā daļā es došu aplēsi par to, kā izskatās fakti, un otrajā daļā es mēģināšu atspēkot dažus mītus, kas ir par patvērumu meklētājiem un ko viņi izraisa sabiedrībās, jo paskatoties uz valstīm, kurām ir diezgan ilgstoša pieredze ar migrāciju, gan piespiesto, gan nepiespiesto, mēs varam tomēr redzēt, ka daži no šiem pieņēmumiem neapstiprinās. Un tad arī, protams, otra daļa būs veltīta šiem cēloņiem, sakarībām, un arī, zin, bišķīt tādiem secinājumiem. Ja? Tātad gribēju ar to sākt, ka vai šobrīd mēs varam runāt par krīzi, jo prezentācija ar vārds krīze. Krīze nozīmē, ka kaut kas nepieredzēts notiek negaidītā un pietiekam saspiestā laika posmā. Un atbildi uz jautājumu ir tāda. Jā. Patvērumu meklētāju situācija šobrīd, ja mēs paskatāmies no Eiropas perspektīvas un arī no pasaules perspektīvas, ir 20. Gadsimta un arī iepriekšējo gadsimtu mērogiem bezprecedenta gadījums. Jo piespiestā migrācija, ko jūs redzat šeit, uz problēmu reģioniem ir šie skaitļi ir pietiekami lieli. Šeit ir attēloti 20. Gadsimta faktiski lielākie piespiedu migrācijas gadījumi, un ja mēs paskatāmies, tad faktiski
lielākais, kas līdz šim ir bijis, ir Ruanda. Ja, kur ir faktiski? 94. Gadā Ruanda atstāja 2,3 miljonu. Pēc tam mums nāca Afganistāna, un Afganistāna, protams, ir faktiski no 79. Gada līdz 2015. Gadam un turpinās. Arī Latvijā ir patvērumu meklētāji no Afganistānas. Un jautājums ir tāds, nu, Sīrija mums ir 4 miljoni. Kā jūs redzat, tas ir vislielākais. Tas ir vislielākais. Jautājums ir par to, vai tas ir lielākais vispār, kas ir bijis. Masu piespiedu, masu cilvēku kustību 20. Gadsimtā. Un atbildi ir nē. Īstenībā 20. Gadsimtā pēc otrā pasaules kara, faktiski otrā pasaules kara pēdējā gadā, vācieši, kas dzīvoja vai kas bija pārbēguši tas teritorijām, faktiski Čehijā, Ungārijā, Polijā, pašā Vācijā, protams, masveidā pārvietojās un bēga prom no tām valstīm, kurās faktiski ienāca padomju armija. Un tur aptuvenais aplēs ir faktiski pie 10 miljoniem un vairāk cilvēku, kas piespiedu kārtā bēg no konfliktiem. Un tad, ja mēs ieskaitam totalitāro režīmu deportācijas, staļiniskās deportācijas, visus viņus, kas ir bijuši, jā, tas cipars arī pietiekam augsts. Tā kā patiesībā, ja mēs paskatāmies, tāda masu cilvēku kustība 20. Gadsimtā ir bijusi vēl lielāka, bet šobrīd, ja mēs runājam tiešām par pēdējo 50 gadu vēsturi, tas ir bezprecedenta gadījums. Nu, lūk, tā kā ir pamats runāt par krīzi patiešām tādā kvantitīvā nozīmē. Jautājums ir par to, vai šie patvērumu meklētāji kaut kādā veidā rada krīzi attiecībā uz Latvijas situāciju. Un šur ir ļoti, ļoti maz cipari, bet patiesībā tas, ko es gribēju parādīt, ir tas, ka nē. Jo, ja mēs paskatāmies, tad Latvija uzdem ļoti, ļoti maz patvērumu meklētājs no tā lielā skaita, kas dalībvalstīm, Eiropas Savienība dalībvalstīm ir jāsadala. Šie cipari šeit, šis skaitlis 1043, patiesībā ir mazāks šobrīd, jo šis ir skaitlis, kas tika piedāvāts Eiropas padomēs priešanā pirmajā kārtā, kur iekšlietu ministri diskutē par to, ka mēs šos patvērumu meklētājs, kas ir ieradušies Grieķijā, pārsvarā Grieķijā, sadalīsim. Un patiesībā Latvijā šis skaitlis ir mazāks, tas ir aptuveni 2 gadu laikā, tie ir aptuveni 570. Bet faktiski šis skaitlis tādā ilgstošā laika termiņā varētu būt 1043. Un tad, ja mēs paskatāmies uz citām valstīm, kurām arī jāsadala bēgļi, nu, Lietuva ir apmēram 1200, nedaudz vairāk kā Latvija. Vai Igaunija ir? Ir 1001, bet, protams, Francijai un Vācijai ir visvairāk, tie ir 40 un 30 tūkstoši. Beļģijai, ja nemaldos, tie ir 5 tūkstoši. Mazajai Beļģijai, tas ir 5 tūkstoši. Mazajai Holandai, tie ir 9200. Rumānijai, tie ir 6351. Polijai, tie ir 11 tūkstoši vai pat gandrīz 12 tūkstoši cilvēku, kas ir jāuzņem. Šie cipari tiek aprēķināti pēc sistēmas. Un šī sistēma skatās to, cik turīgi ir valsts, cik jau patvērumu meklētāji ir uzņemti, un viņi skatās, protams, arī šīs valsts iedzīvotāju skaitu. Tā kā nevar pārmest, ka šī sistēma ir neobjektīva, ka šī sistēma ir kaut kādā veidā sagrozīta par to, ka tieši pie noteiktas valsts vairāk dabū bēgļus un citas valsts var dabū mazāk. Šī sistēma ir vairāk mazāk nu, sistēma. Un tas arī pats fakts, ka tā ir sistēma, kas noteiktā veidā tomēr šīs kvotas sadala, apgāž mītu par to, ka šī piespiedu migrācija Eiropā ir pilnīgi nekontrolēta. Viņa ir kontrolēta. Un tas ir liels mīts, ka mēs sakam, ka te ir milzīgs vilnis, jo zinat, ka milnis ir vētras, bet tās liecina par nekontrolētu migrāciju. Patiesībā Eiropa ir iedarbinājusi savu mehānismu, kurš ir īstenībā ļoti labi faktiski šobrīd sācis strādāt. Protams, ir problēmas, kā jau jauns mehānisms, kad viņš sāk strādāt, protams, ka problēmas ir, bet mehānisms ir. Un īstenībā ir ļoti labi šis mehānisms ir, jo mehānisms paredz to, ja, piemēram, Baltijas valsts, ja konflikti notiek, piemēram, Baltkrievijā, masveida problēmas atkal notiek Ukrainā un Krievijā, kas nav maz ticams.
šie patvēruma meklētāji, kas ieradīsies pie mums, arī neuzkurējusies tikai pie mums, viņi arī tiks pārsūcīti uz citām valstīm. Tas ir ļoti svarīgi, ka ir šis te pārdales mehānisms, un patiešām Grieķija šobrīd, ja mēs paskatāmies šeit no iekšā, tāpēc, ka viņi jau ir paņēmusi visu smagumu uz sevi, ja? Tātad tās vēl cilvēki tālāk tiek sadalīti par šīm valstīm. Tā kā, jā, tas slikti skan cilvēku sadalīšana pa valstīm. Jā, bet savā ziņā, nu, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai valstis, kas ir Dienvidu Eiropā, kas jau tā šobrīd finansiāli novājināts, tomēr tiktu atslogotas, jā, jo tas tomēr ir liels sloks. Valstīm arī tiek paredzēti maksājumi no Eiropas Savienības fonda īpašiem migrācijas fonda gadījumiem, un šī summa ir pietiekami liela uz vienu patvērumu meklētāju, caur kuru valsts var tālāk finansēt visus uzņemšanas pasākumus, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā. Nu, lūk, un šobrīd, ja mēs paskatāmies, tad situācija ir ļoti būtiska, varētu teikt, nu, tagad... Mēs skatāmies uz to, kas notiks pasaulē. Mēs vēl nezinām, jautājums ir par to, vai šī sistēma, kas ir šī pārdala, kas ir notikusi tagad, būs spēkā arī nākošo gadu un aiznākošo gadu. Un neviens to īsti nevar pateikt. Tāpēc, ka tas ir atkarīgs lielā mērā vai patvērumu meklētāji, kas ierodās Eiropā ar šo straumi, vai viņi turpinās plūst. Šeit ir varbūt tie, kas ir sekojuši līdz šiem bēgļu jautājumiem. Šeit ir tāda vizualizācija, kas parāda tie, kas tuvāk sēži, redz, bet tiem, kas tālāk sēži, es atvainojos, jāpienāk tuvāk, jūs varēsiet arī to apskatīties pēc manas uzstāšanās. Šeit ir tie mazie punktiņi, kas kustās, ir patvērumu meklētāji, un te ir Eiropas karte. Šeit neredzam mēs, bet patiesībā jūs varat redzēt, ka lielākā daļa plūsmas, protams, sasniedz Vāciju, Lielbritāniju un Zviedriju, un šeit arī reģionu, no kuriem nāk, un arī kartes, no kurām valstīm vairāk. Mēs varam, piemēram, uzbraukt uz Latvijas, uzbrauksim uz Latvijas, un putniņi neskāpēc vairāk nelido, tāpēc, ka viens laikam tur aizlidoja. Nu, tāpēc, ka tas ir ļoti, ļoti maz, ko mēs, kur patvērumu meklētāji dodās, ja? Tas ir ļoti, ļoti maz. Tā kā svarīgākais ir šīs lietas, manuprāt, arī apskatīties tādā veselīgā, perspektīvā, ja? Vai tas cilvēks skaits, ko mēs uzņemam, ir liels vai maz. Es uzreiz teikšu, ka Eiropai nav tikai pieredze ar Sīrijas, Afganistānas, Irākas bēgļu uzņemšanu. Eiropai ir pieredze ar Somālijas bēgļu uzņemšanu, Eiropai ir pieredze ar Bosnijas, Hercegovinas un Serbijas faktiski disintegrācijas rezultātā ar šo bēgļu uzņemšanu. Eiropai ir pieredze ar bēgļu uzņemšanu. Kas ir ļoti interesanti, šī bēgļu strauma ir interesanta Eiropas līderiem ar to, ka, redziet, šie bēgļi ir islāmisti, viņi pārstāv islāmu, un tie nav tā kā mēs, tie nav tur kristieši, tas ir tā problēma aspekts. Līdz ar to tiek uzskatīts, ka šī bēgļu jautājuma politizācija lielā mērā ir saistīts ar to, ka šie bēgļi pārstāv islāmu, vismaz politiskajā līderībā. Tāpēc šis jautājums varbūt ir tik karsts. Viņš patiesībā varētu būt arī ļoti tehnokrātiski atrisināms. Ja? Bet par to es bišķīt pastāstīšu arī vēlāk. No kurienes? Nu, protams, Latvijā, šeit ir situācija par Latviju. Latvijā ļoti vērtīgu darbu ir izdarījis Sabiedriskās politikas centrs Providus, kur Marija Golubeva un Māra Rikša ir apsekojusi muciniekus un arī Latvijas iedzinājušies statistikā, kas ir saistīta ar patvērumu meklētājiem Latvijā kopumā, vēsturiskajā laikā, kas mums ir bijis. Šeit arī uzskaitītas valstis, no kurām patvērumu meklētāji ir nākuši. Sīrija šobrīd 3, Gruzija 7, Krievija 1, Irāka 30, Irāna 20, Afganistāna 8, Ukraina 6, Kongo 2, Uzbekistāna 2 un Šrilanka 1. Tā kā visvairāk patvērumu meklētāji šobrīd ir no Irākas, Afganistānas un Gruzijas. Un iemesls, kāpēc viņi ir šeit, tas ir militāra konflikta esamība šajās valstīs. Ja? Tātad, ļoti interesants fakts arī starp viņiem ir kristieši, kuru dzīvība ir apdraudēta šajos reģionos viņa pārliecības dēļ. Jo tur viegli var krist par upuri režīma kaujiniekiem varbūt tieši nē, bet
dažādu militāru grupējumu kaujiniekiem, Talibānam, ISIS un citiem. Patvēruma atklātāja Latvijā nav tikai maz kvalificēta un neizglītota, patiesībā lielākai daļai no viņiem ir profesija iegūta un, manuprāt, ka bija arī daži ar augstāko izglītību, kas arī ir svarīgi uzsvērt. Un, ja mēs paskatāmies Sīrijas bēgļus, tad arī aizvien vairāk starp viņiem ir cilvēki ar augstāko izglītību, izglītoti cilvēki. Ja? Tie, kas nav ar augstāko izglītību, viņiem ir pieredze darbā pakalpojumu jomā tirdzniecībā, kas arī varētu būt ļoti, ļoti noderīgi arī šeit. Ja? Šeit ir arī vizualizācija, kas ir ziņojumā. Bet no sabiedriskā doma Latvijā par patvērumu meklētājiem ir tāda nospusi. Šobrīd tas, ko es zinu, ka 2015. Gada jūlijā tika uzdot šis jautājums sabiedriskajā aptaujā par to, vai 250 bēgļu uzņemšana nākamo divu gadu laikā būtu pieņemama. Un, Latvijai vajadzētu uzņemt mazāku skaitu bēgļu, tā saka 18%. Latvijai nevajadzētu uzņemt bēgļus vispār, tā saka 55%. Ja mēs sumējam, tad tur sanāk pie 70. Ja? Latvijai vajadzētu uzņemt tieši 250, tā saka 12%. Un tikai 6% saka, ka Latvijai vajadzētu uzņemt bēgļus vairāk. 2% ir grūti pateikt. Protams, sabiedriskajie mediji ir ļoti maski, atspūguļo dažādu veidu, kas ir saistīts ar problēmām, ko šiem patvērumu meklētāji ir kā izraisa. Bet vairāk šie stāsti ir vairāk nevis par problēmu situācijām patiesībā, kas ir bijušas, bet vairāk par iedzīvotāju uztveri. Tāpēc ziņa, mūsējumos iedzīvotāju uztraucās par savām sievām meitām, tā ir arī, protams, diezgan lasīta TV. Tā. Bet viennozīmīgi mēs varam teikt, ka šīs bailes ir objektīva cilvēka reakcija. Noteiktā brīdī mēs varam teikt, jā, viņas ir pārspielētas, citos gadījumos viņi nav pārspielētas. Tā ir realitāte. Un cilvēki, kad viņi sadurās ar citām etnicitātēm, ar citām rasēm, protams, ka šī reakcija var būt bailes. Jā, vai neizpratne. Tā kā es nevērtēsim to, vai tas ir labi vai slikti. Ņemsim tikai vērā to, ka šie skaitļi, pa kuriem mēs runājam, ir smieklīgi maz. Ja mēs runājam par to, cik ir mūsu paši tautieši izbraukuši uz ārzemēm, tie, manuprāt, ir 300 tūkstoši un vairāk. Un ja ir grūtības par 250, tad es atstāju matemātiku jūsu ziņā. Kas ir daudz bēgļu? Tas ir daudz bēgļu. Diemžēl šāda situācija ir izveidojusies. Tās ir bēgļu nometnes. Bēgļu nometnes, vislielākā bēgļu nometnes. Teiksim, cilvēku skaits, kas dzīvo ārpus savas valsts piespiedu migrācijā šobrīd pasaulē, dzīvo Turcijā. Šis ir attēls no Turcijas bēgļu nometnes, kurā ir faktiski tās ir pilsētas. Viņi savukārt ļoti interesanti paskatīties, kā bēgļu nometne veidojās. Viņi sākumā veidojās kā telšu pilsētiņa, un pēc tam tika nolemts, ka telts ir, kā teikt, īsam periodam, pēc tam šīs teltis tika nomainītas ar konteineriem. Tātad konteineri vai moduļu tipu mājas, un viņas ir izkārtotas tādās pa ielām, un faktiski cilvēki dzīvoja ļoti, ļoti, ļoti cieši viens otram blakus. Šobrīd aptuveni 2,2 miljoni Turcijā ir cilvēki, kas nav Turcijas pilsoņi, tie ir cilvēki, kas ir izmietoti šajās bēgļu nometnēs. Turcija ir vienojusies ar Eiropas Savienību augstā līmenī, tā kā viņa ir gatava uzņemt vēl papildus patvērumu meklētājus un Eiropu, par to Turcijai netiešā veidā, protams, samaksā. Argumenti tādi ir tas, ka Eiropa pati tiek vaļā no šīm problēmām, un otrs arguments, ko oficiāli saka, ka Turcija ir par cik islāmiska valsts, šie bēgļi vairāk jutīsies, kā teikt, mājās pie sevis. Ja? Tas arī ir arguments, kas tiek izmantots. Bet viennozīmīgi Turcija par to saņem naudu. Tas nav tā, ka šie cilvēki sēž uz Turcijas, kā teikt, budžeta. Ja? Bet viennozīmīgi tie ir 2,2 miljoni. Tas ir ļoti, ļoti daudz. Ja? Tas ir vairāk nekā Latvijas iedzīvotāji. Daudz vairāk patiesībā. Jo tagad.
Sabiedriskā doma nemainās, ir negatīva ne tikai Latvijā, bet ļoti interesanti viņa strauji mainās. Un viņa strauji mainās tieši dēļ notikumiem, kas izpelnās mediju uzmanību un kas izpelnās sabiedrības uzmanību. Un Vācijā, lai arī Vācijā, jūs zināt, tā ir valsts, kurā ir ilgstoši patvērumu meklētāju uzņemšanas pieredze un viesstrādnieku uzņemšanas pieredze un imigrantu uzņemšanas pieredze un cilvēkiem vajadzētu būt vairāk vai mazāk pieredušiem pret šīm grupām. Arī tur sabiedrības viedoklis ļoti strauji faktiski mainījās kopš decembra notikumiem. Faktiski šeit janvārs, arī novembrī viņš nebija īpaši labs, teiksim, respektīvi. Vācijas attieksme pret imigrātu, teiksim, vai Vācijai vairāk vajadzētu uzņemt patvērumu meklētājus, vai tas ir pārāk augsts skaidrs, jo kas Vācijā ir. Un faktiski, teiksim, uz novembri, decembri, teiksim, kad notiek šie gadījumi, apmēram 20% palielinās uzreiz to cilvēku skaits, kas saka, ka nē, tas ir pārāk liels skaidrs, mēs negribam vairāk uzņemt. Tad šobrīd 62% Vācijā ir uzskat, ka šis skaits ir pārāk augsts. Ja? Tā kā arī šajās valstīs sabiedrības attieksme pret migrāciju šiem piespiedu migrācijas gadījumiem ir negatīva. Tas nav tikai Latvijas fenomens. Un te arī mēs uzreiz varam teikt, ka ne tikai Latvijā tā opozīcija tāda ir. Ja mēs pavērojam mediju saturā ir tādi divi polāri pretēji stereotipi tiek atražoti. Un pirmais ir negatīvais bēglis, es to sauktu, vai sliktais bēglis, un otrs tieši polāri pretējais ir labais bēglis vai pozitīvais bēglis, šis stereotips. Bet jūs zināt, ka stereotipi daļai ir patiesi, daļai nav patiesi. Bet, manuprāt, abi šie mediju atspoguļojumi bieži vien ir ļoti, ļoti tendenciozi, gan pozitīvais, gan negatīvais atspoguļojums. Ja? Bet tā ir tie galvenie stāsti, kas tiek atražot negatīvajā attēlojumā, ir tas, ka milzīgas cilvēku ordas, trešās pasaules cilvēki labas dzīves meklētāji un labklājības sistēmas izmantotāji, šis tiek ļoti bieži atspoguļots. Tad ir rasistiskie vēstījumi, kad vienkārši tie melnādainie un viss, bez vēlmes strādāt un iekļauties sabiedrībā, mežoņi, un nelegālie. Un pozitīvais bēglis arī. Cilvēki, kas, protams, ir bēgļa aizstāvi, man varētu nepiekrist, bet man liekas, ka arī šeit ir nedaudz tendencijos tāds šajā atspoguļojumā, ka bēglis ir noderīgais darba spēks. Uzreiz mēs sakam, viņš strādās uzreiz. Ja? Bēglis būs nākamais Steve Jobs uzreiz. Automātiski, jebkurš bēglis, kas ieradīsies, būs Steve Jobs. Un arī tiek, protams, žurnālisti dara labu darbu, viņiem nevarētu par to kritizēt, jo žurnālistiem ir jāmēģina aizrakties un parādīt seja cilvēka, katrs individuālais stāsts jāattālo. Bet tas bišķīt pārvēršās arī par to, ka tad ir jautājums, kāpēc neviens manu individuālo stāstu neparāda vai jūs individuālo stāstu neparāda. Bieži vien šie individuālais stāsti ir īpaši tā izskaistināti un izvilkt ārā. Viņi atkal faktiski ir individuāli stāsts tikai un vienīgi. Ja? Bet, protams, ka, ja mēs paskatāmies uz mediju realitāti, mēs gribētu, lai vairāk šiem stāstiem tiktu piešķirts individuāls, sejas tiktu runāts par reāliem cilvēkiem, viņu dzīves stāstiem un tā tālāk. Bet tas jāfiltrē. Un es gribētu runāt par trījiem mītiem. Par mītiem, kas ir saistīts ar bēgļu ietekmu uz drošību, par bēgļu ietekmu uz ekonomiku un par bēgļu ietekmu uz kultūru. Un faktiski tas viens mīts ir tāds, ka bēgļi ir drošības apdraudējums, bet terorismu. Otra ekonomikā, ka bēgļi nestrādā un faktiski noslogo mūsu sociālo sistēmu. Un kultūrā, ka bēgļi faktiski mūsu nacionālo identitāti grauši ir trīs apgalvojumi, kuri prasa bišķīt dziļāku analīzi. Ko stāsta esošie apsekojumi, ko saka esošie pētījumi. Mums ir svarīgi saprast. Un sāksim mēs ar varbūt ne ar drošību, bet ar ekonomiku. Jo ekonomika ir tas, ko mēs visi saprotam patiesībā. Ja, drošība varbūt ne tik daudz, bet ekonomika mēs visi strādājam, pelnam naudiņu, ejam uz pārtikas veikalu, ņemam kredītus, ja, un tā tālāk.
Nu, redziet, viens no tādiem būtiskākiem apgalvojumiem, ko kritiķi saka, ka patvērumu meklētāji un imigranti vispār, viņi vienkārši, nu, kā teikt, attiecībā uz darba tirgu, viņi rada, teiksim, nevajadzīgi daudz cilvēku, kas nestrādā. Bet ko mēs varam redzēt to īstenībā, ka migrē jau tie cilvēki, kas bieži vien ir uzņēmīgākā sabiedrības daļa. Un parasti vīrieši, kuri vienkārši neatkarīgi no tā, vai viņš tur māk strādāt vai nemāk strādāt, grib strādāt, negrib strādāt, vīriešu darbspējīgā vecumā lielākajā daļā valstu ir darbspēks, kas ir pieprasīts. Vienalga, ko viņš var darīt. Viņš ir vīrietis darbspējīgā vecumā, viņš var darbu atradīs. Un līdz ar to nav tā, ka viņiem uzreiz ir bezdarba risks. Attiecībā uz sievietēm, jā, tas bezdarba risks var būt, bet kopumā, ja mēs paskatāmies, nav tā, ka šie cilvēki veido bezdarbnieku pabalstu meklētāju rindas. Tieši otrādi, tas neapstiprinās šis te apgāvojums. Vispār ietekma uz ekonomiku. Vai mēs šobrīd, tā to naudu, ko mēs šobrīd investēsim viņu integrācijā, uzņemšanā, un tur mājokļu iekārtošanā un visi šie pabalsti, ko viņi saņems, vai viņi negatīvi ietekmēs mūsu valsts ekonomiku, IKP. Patiesībā visi pētījumi, kas ir par imigrācijas valstīm veikti, lielākā daļa apstiprina, ka ietekmē uz IKP imigrācijai, ne tikai patvērumu meklētājiem, bet imigrācija kopumā ir pozitīva, tāpēc, ka imigranti ir patērētāji, viņiem tāpat tās vajag pirkt preces, viņiem tāpat tās vajag iekārtot mājokli, viņiem tāpat tās izmanto valsts un privātos pakalpojumus. Un daļa no viņiem, jā, visi nē, bet daļa no viņiem rada savus uzņēmumus, kas savukārt atkal dod darbu un atkal ekonomikai pievērtumus. Tā kā šobrīd attiecībā uz IKP, uz valsts koproduktu, šī pozitīva, ir, migrācijas ietekme ir pozitīva kopumā. Bet atkal, esiet uzmanīgi, būs arī daži nosacījumi. Arī nosacījuma attiecībā uz beidzumā, tā ir fiskālā ietekme. Fiskālā ietekme ir faktiski ietekme uz valsts budžetu, budžeta situāciju. Jautājums ir par to, vai mēs, teiksim, ar publiskajiem izdevumiem nepārspīlējam attiecībā uz bēgļiem. Bet kas, mēs redzam, ka patvērumu meklētāji, par cik viņi strādā, viņi maksā kaut kādus nodokļus, pabalsti, vai viņi ilgstoši sēž uz pabalstiem šeit, ir lielākā daļa pētījuma saka, ka sēdēšanas pabalstiem ir īsa, tas nav ilgstoši. Un faktiski vienīgais ir tas, ka ļoti daudz, ko nosaka pabalstu politika. Un šeit mums ir pa lielām pozitīvas pieredzes kā Lielbritānijā un varbūt mazāk pozitīvas pieredzes kā Dānijā. Jo Lielbritānijā, nu Lielbritānija ir labklājības valsts mūsu uztverē tie, kur radinieki bijuši Lielbritānijā, paši dzīvoši Lielbritānijā, zina, ka pabalsti tur ir diezgan labi, bet tie ir mazāk nekā Skandināvijā, Zviedrijā, Dānijā, ja, Norvēģijā. Lielbritānija nav tik ļoti dāsta, tā kā Lielbritānija pa vidu. Lielbritānijā vairāk un mazāk šie pabalsti ir veidoti tā, ka patiešām viņi ir terminēti. Jums jāatrod tas darbs ir, ka jūs esat bezdarbnieks, jums, nu, visa tā pabalsta sistēma ir vērsta uz to, lai jums viņš būtu pietiekama masa un jums būtu motivācija meklēt to darbu. Kamēr Dānijā, kur šie pabalsti ir lieli, tur rodās cilvēks lānas, kas ir šajā nabadzības slazdā vai pabalsta slazdā, kur šie pabalsti vienkārši ir pārāk lieli, lai cilvēki būtu motivēti iet un strādāt. Tā kā pabalsta sistēmas viennozīmīgi ir jāpārskata šajā gadījumā, ja mēs gribētu izvairīties no tā, lai mums veidoto šie pabalstu slazdi vai nabadzības slazdi, kā kurā gadījumā to sauc. Bet Latvijā tā diskusija bišķiet savādāk. Latvijā mēs esam tātad dzirdējuši, cik tur katram bēglim būs tas pabalsts, un tad mēs sakam, ka mūsu pabalsti ir ļoti smieklīgi zem, un kur tu bēgli dabū vairāk, un mēs dabū mazāk. Bet šajā gadījumā tas īstenībā ir mudinājums mums pašiem veidot taisnīgāku pabalstu sistēmu, neatkarīgi no tā, vai mums ir bēgļi vai nav. Ir skaidrs, ka mūsu pabalstu sistēma nav taisnīga. Un ir skaidrs, ka šī pabalstu sistēma varētu būt dāsnāka. Ja? Mūsu pensiju pabalstu sistēma ir ļoti maza. Ja? Un tas ir neatkarīgi no tā, vai mums ir bēgļi vai nē. Ja? Tā kā šeit ir atkarīgs, kā mēs šo problēmu rāmējam. Nu, lūk, runājot par ietekmi uz drošību, patiesībā, ja mēs paskatāmies, bēgļi paši nerada terorismu, bet terorismas ir tajās valstīs, no kurām viņi bēg. Ja? Un, ja mēs paskatāmies, tad lielākā daļā gadījumu
terorisma upuru skaits pēc statistikas neskar rietumvalstis. Lielākās upuru skaita ziņā terorismā ir Irāka, Nigērija, Afganistāna, Pakistāna, Sīrija, Somālija. Tās ir valstis, kurās notiek lielākā daļa teroraktu ar vislielākajiem upuru skaitiem. Tā kā rietumvalstu gadījumu šeit nemaz nav. Ja? Un arī attiecībā uz teroraktu skaitu, ja mēs paskatāmies, tad teroraktu skaits vai upuru skaits lielākais mums ir bijis 11. septembrī rietumvalstīs. Un pēc tam, faktiski, Irākā, Afganistānā un Sīrijā, Nigērijā viņš ir strauji pieaudzis. Un tad mums ir bijis, protams, Spānijā terorakts, Londonā terorakts, bet šeit faktiski jūs varat redzēt, jā, terorisms ir kā pasaulē tomēr palielinās. Tad, no vienas puses terorisma līmenis pasaulē palielinās, no otras puses terorisms neskar rietumu valstis. Tā ir atkal tāda, varētu teikt, būtisks fakts, ko daudz cilvēku ignorē. Ne terorakta skaita ziņā rietumi nav priekšā, ne arī terora upuru skaita ziņā rietumi nav priekšā. Un tas ir mīts, ja? Bet valstīs, kurās šis terorisms ir, no tām arī bēg cilvēku projām. Jā, tātad tas ir arī pirmais apgalvojums. Rietumvalsts ļoti maz cieš no terorismu. Līdz ar to tur bēgļi īstenībā, ne, kā teikt, būs brutāli ņipričom, ja neskait 11. septembri. Un arī tur šie cilvēki nav patvērumu meklētāji. Šiem cilvēkiem ir uzturēšanās atļaujas, viņiem ir ilgstoša dzīves pieredze rietumvalstīs. Tur tas varētu arī būt, bet faktiski 2000. Gadā tikai 0,5 teroristu upuri dzīvoja rietumvalstīs, ja? Un 78% terorismā bojā gājušie dzīvoja 5 valstīs, tās mans nosauktās, ja? Vai Eiropā ir organizētais terorisms? Īstenībā tas terorisms, kas notiek Eiropā, ne tikai Eiropā, bet rietumvalstīs, ar to skaitot arī ASV un Kanādu un Austrāliju, patiesībā terorismu gadījumus lielākā daļā, kas mums ir bijuši, izraisa tā saucamie vientuļo vilki terorismu. Teroristi, kuri darbojās vienatnē, kuri ir kļuvuši radikalizēti un darbojās vienatnē. Un šeit jūs varat redzēt Breiviku pašu Norvēģijā, ja, kurš faktiski viens pats plānoja un īstenoja vienu no lielākajiem teroraktiem pēc 11. septembra rietumu valstīs. Ja, un viņam nav nekāda sakara ar islāmu, kā jūs labi zināt. Viņš ir konservatīvi nacionāls uz pasaules uzskats viņam ir. Ja, un līdz ar to arī islāma fundamentālisms nav galvenais terorismu cēlonis rietumvalstīs. 80% terorismu gadījumu, kas mums ir bijuši valstīs, īstenībā ir saistīts ar labējo spārnu ekstrēmismu, nacionālismu un pret valdību vērstu politisko aktīvismu. Tas ir faktiski šis un ekstrēmisms. Tas ir tas, kas ir rietumvalstīs. Arī Krievijā, jūs labi zināt, teiksim, lielākā daļa teroraktu ir saistīti ar separātismu. Jā, patiesībā tas nav jautājums par reliģiju, tas ir jautājums par separātismu. Tiešie terorismu cēloņi, kas faktiski izraisa to, ka cilvēki faktiski ļoti intensīvi iesaistās dažādākos radikālos grupējumus. Un veids šos teroraktus ir tieši politiska vardarbība. Tātad vajāšana, dažādi bruņoti konflikti valsts iekšienē. Un tas ir pateicīgs lauks, kurā var notikt teroristu rekrutācija. Ja? Un arī ļoti būtiski teroristu rekrutācija ir valstīs, kurās ir cilvēktiesību ierobežojumi. Es varētu teikt, ka cilvēktiesībai neierobežota brīvība varētu tieši provocēt dažādu veidu izpausmes, bet tas tā nav. Tieši valstīs, kurās šīs brīvības ir ierobežotas, tur notiek visvairāk terora aktu. Tātad nav arguments par to, ka rietumu visatļautība rada terorismus. Tieši otrādi, tieši tad, kad mums ir ierobežotas apziņas brīvības, vārdu brīvības, tieši tās tie ierobežojumi arī rada teroristus. Un pastarpināt, protams, tur ir vēl citi faktori, bet ļoti būtisks faktors ir arī korupcija. Masveida korupcija valstīs, kurās ilgstoši korupcija ir institucionalizējusies, arī tā rada cilvēkos bezspēcības sajūtu un daļā, mazā daļā sabiedrības, protams, rada motivāciju iesaistīties dažādākās radikālās protešanās veidos, tā skaitā arī terorismā. Un patiesībā lielākās bēgļu izcelsmes valstis ir korumpētākās valsts pasaulē. Te jūs arī varat redzēt no šīs kartas, ja? Tātad
gan Ziemeļāfrikas valstis, ja, gan Centrālā Azijas valstis. Šis ir korumpētākās valstis pasaulē pēc korupcijas uztveres indeksa. Ja? Vēl runājot par imigrantiem un drošību, ir arguments par to, ka imigranti rada vairāk, nu teiksim, rada problēmu. Vairāk zogi iesaistās, ne tikai terora aktos, bet vienkārši noziedzība. Bet atkal pētījumi parāda tieši pretējo. Ja mēs salīdzinām imigrantu noziedzības līmeni imigrantu grupās un pamatsabiedrības grupās, šī statistiskā, teiksim, sakarība nav statistiski nozīmīga. Kas ir interesanti, Lielbritānijā pat ir pretēja situācija. Ja Lielbritānijā, tad Anglijā un Velsā, mazāk šis skaits, bet faktiski šeit sarkanā līnija parāda tā saucamo ar īpašumu saistīto noziedzīgo nodarījumu skaitu, tas ir patiesībā zādzības lielāko tiesā gadījumu. Ja? Un faktiski, kā es redzu, zādzību līmenis Lielbritānijā tā viņveidīja, viņš 90. Gadu sākumā bišķi pieauga, tad viņš atkal to pieauga, bet viņš faktiski samazinās. Ja? Un šeit ir, kā jūs varat redzēt, ļoti interesanta sakarība. Tātad šie migrantu skaitam palielinoties Lielbritānijā nepalielinās ar īpašumu saistītu vardarbīgu noziegumu skaits. Šeit ir vēl samazinās, jo šeit ir cilvēku skaits, kas ir iebraukuši Lielbritānijā. Ja? Tātad patiesībā šī sakarība pat iet uz leju. Ja? Jo vairāk cilvēku iebrauc, jo mazāks ir īpašumu saistīto noziedzīgo nodarījumu skaits. Protams, tur ir citi faktori arī. Tas nav cieša korelācija, bet nav tā, ka migrantu noziedzība ir lielāka nekā pamatnācijas noziedzība. Bet tur, kur šī migrantu noziedzība ir un migranti izdara noziegumus, tā tas ir, tieši tāpat kā pamatnācijas pārstāvi, tur šie noziedzīgie gadījumi pārsvarā ir saistīti ar migrantu bezdarbu. Jo migrantiem vairāk nav mazāk darba, jo vairāk viņi iesaistās noziedzīgos nodarījumos. Tur tā statistika ir vairāk saistīta ar tīri saprotamu tendenci. Ja? Līdz ar to tur ir faktiski šī ir tā bilde, kas ir Lielbritānijā. Runājot par trešo argumentu par to, ka migranti, kā teikt, nojauc mūsu kultūru, padara mūsu par mazākiem britiem, mazākiem latviešiem, izjauc mūsu nācijas, kā teikt, tekstūru. Es uzreiz varētu teikt, jā, migrācija izdara izmaiņas attiecībā uz sabiedrības kultūru, viennozīmīgi. Tās valstis, kas ir lielās imigrācijas valsts, to arī pieredz. Jautājums ir par to, kā cilvēki uz to reaģē. Vai cilvēki tās izmaiņas pieņem, labi izmanto savā starpā, sadzīvo, rada kaut ko jaunu, vai uztraucās par tām, saspringst par tām. Ja? Viss ir atkarīgs no mūsu uztveres vai skatu viedokļa. Ja jūs esat nacionāli konservatīvi noskaņots, jums tas liekas negatīvi. Ja jūs esat globāli noskaņots, jums tas varbūt liekas pozitīvi. Es neaizstāvu nevienu ne otru viedokli, tikai saku, ļoti lielā mērā šīs kultūras izmaiņas būs. Jautājums, kā mēs to uztversim. Ja? Un vienkārši es gribētu arī parunāt par kaut ko tādu, kas mums visiem asociējās ar kultūru, bet mūsu pašu ēdiens arī ir mūsu kultūras daļa, tā baldīšana arī ir kultūras daļa. Par to mēs mazāk aizmirstam, mēs vairāk domājam par valodu, mēs vairāk runājam par tautas dziesmām un tautas dejām un tā, bet arī ēdiens ir kultūras sastāvdaļa. Un tie, kas ir dzīvojuši ārpus valsts ilgāku laiku, zina, ka dažreiz tajos migrantu rajonos ir vislētāk paēst un vislabāk paēst. Tā ir, bet Lielbritānijā ļoti interesanti. Lielbritānija, protams, imigrācijas valsts. 39. Gadā Lielbritānijā esot saskaitīti 6 restorāni, kurā varēja dabūt indiešu ēdienu. 6 tikai. Un 2016. Gadā tie 15 tūkstoši indiešu restorāni. Tā kā patiešām tur tā ietekme migrantiem ir, par to nav nekāda šauba. Bet kas no tā? No tā ir tas, ka līdz 60. Gadiem Lielbritānijās varēja droši vien cerēt uz to, ka tādā mazā pilsētiņā būs viena vai divas ēstos, kur jūs varēsiet dabūt šo pašu. Kāds zina, kas tas ir Lielbritānijā? Fish and chips, tātad zivs ar frī kartupeļiem. Zivs pasniegta tādā avīzē ar frī kartupeļiem. Jūs ar to varētu dzīvot tieši tāpat kā Latvijā. Jūs varētu dzīvot ar kotletu un skābiem kāpostiem un kartupeļiem. Ja? Nu, baigi, it kā garšīgi jau,
garšīgi. Tīpaši, ja viņi forši ar tādu foršo etiķītu, pasniegt ļoti labi. Bet tā kā vecmāmiņa taisa arī manu garšo. Ne? Bet cik ilgi? Vienu gadu, otru gadu, trešo gadu, paliek garlaicīgi. Ja? Mums gribas lielāk dažādi. Šobrīd, protams, Lielbritānijā jūs varat dabūt ļoti dažādu šo virtuvi. Un, jā, tas ir viens no faktiem, kur imigranti noteikti atstās savu nospiedumu. Un šī dažādība, manuprāt, vai citādība, ko cilvēki saka, nevis dažādība, bet citādība, bieži vien tiek lietot šis jēdziens. Kāpēc citādība ir bīstama? Viņa taču var būt garšīga. Un šeit ir vīrs, kas tausos, nu pat tās ir atvērs kebabu. Šeit ir stāsts par viņu. Alaņa. Saucās bistro, un viņš jau paralēli tam, ka viņš šo kebabu darbina, viņš arī nodarbojās ar lielopu gaļas eksportu uz Turciju. Viņam ir zemnieks saimniecības Latvijā, ko viņš nav, un eksportē mūsu gaļu uz Turciju. Tā kā notiek jau šīs lietas, ja? Un arī tausos, iedomājieties, tausos mūsu. Tā kā tas ir runājot par šo kultūru. Un tagad par tiem cēloņiem, noklusētās cēlonības, uz kurām varbūt mēdī pārsvarā nemetās, jo viņas pārāk sarežģītas, manuprāt. Un šeit, es domāju, jūs sagatavot publiku, jūs noteikti tās varētu novērtēt. Manuprāt, var runāt par globālu līmeņu cēlonībām, par valsts līmeņu cēlonībām un par mikro līmeņu cēlonībām, kas ietekmē šos, varētu teikt, procesus, kas ir saistīts ar patvērumu meklētājiem un migrāciju vispār. Un te ir, varbūt, es gribētu pieminēt tādu analoģiju ar cilvēka ķermeni. Jūs zinat, tie, kas tīpaši studējuši medicīnu, viņi droši vien esat dzirdējuši no tā vai paši to pārliecinājušies, ka cilvēka ķermenis ir veidots perfekti. Cilvēka ķermenī, un ir tīpaši skeletā, nav neviena lieka elementa. Un vispār ķermenī nav nekā lieka. Viss ir perfekts savā ziņā. Ja? Bet tajā pašā laikā, kas ir svarīgi, ka nu, notiek arī izmaiņas kaut kādas. Ja? Un cilvēks evolūcijas laikā ļoti lēnām, bet arī bišķīt mainās. Un kas mums, manuprāt, ir, mēs esam pieraduši pie tā, ka skelets izskatās tieši tāds, un tur katram kaula izaugumam ir kaut kāds noteikts pamats, kāpēc viņš tur izveidojas, jo tur noteikts muskulīts tā kā ir izveidots un tā. Kas ir svarīgi šajā visā analoģijā ir tas, ka mēs, manuprāt, to pasauli uztveram kā tādu perfektu ķermeni, kas nemainīsies, jo mēs esam pieraduši, ka viņš ir perfekts, viņš pa lielam tāds ir izveidots un viņš nemainīsies. Bet pasaule nav tāda, viņa mainās. Un kas mainās ir tas, ka kaut kādā brīdī, teiksim, lai arī skelets, kas ir valstu sistēmas, starptautiskā tirdzniecības sistēma, finanšu sistēmas, cilvēktiešību režīmas, tas ir mūsu skelets, kas nemainās, vai mēs gribētu, lai viņš nemainās. Bet tad tas mūsu pats organisms, mūsu orgāni, tas, kā viņi funkcionē, vai mūsu, teiksim, neironu tīkla savienojumi, tie savukārt konfigurējās un mainās. Ja? Un kaut kādā brīdī mēs gribētu, lai mainās arī skelets. Bet skelets nemainās, viņš paliek esošais. Es runāju par to, ka šobrīd ir vairāki procesi, kas notiek pāri robežām, bet struktūras, kas organizē šos procesus, ir tādas pašas kā 19. Gadsimtā. Skelets nav mainījies, ķermenis ir mainījies. Un tāpēc šīs globālā valsts līmeņa, mikro līmeņa cēlonības. Un pirmā lieta, kas ietekmē migrāciju, manuprāt, ļoti, pat lielākā mērā, kā mēs to ietekmējam, ir klimata izmaiņas. Un mēs it kā runājam, mēs zinām par klimata izmaiņām, par tām ir ANO konferences, un viss kaut kas notiek, bet mums kaut kā neiet kopā tas, ka klimata izmaiņas ir saistīts ar bēgļiem. Nu, kaut kā galīgi neiet kopā. Bet īstenībā iet kopā. Ja mēs paskatāmies, tad temperatūras paaugstināšanās Āfrikā un tuvojos austrumos, kas mums ir, mums kartas arī parāda šie reģioni, kas šobrīd temperatūras ziņā būtiski, šī temperatūra ir pieaugusi, viņa vienkārši samazina vietējo iedzīvotāju piekļuvi ūdenim. Un tad līdz ar to mums arī lauksaimniecība ir aprūpināta šajos reģionos. Tur, kur mums nav lauksaimniecības, cilvēki masveidā sāk pārcelties uz pilsētām, un pilsētā šī masveida migrācija. Un jūs domājat, ka šeit ir migrācija Latvijā uz Rīgu, tad jūs kļūdaties, kā Nairobi ir pieaugusi, manuprāt, 6 reizes pēc skaita pēdējo 20 gadu laikā.
Faktiski, masveida migrācija uz pilsētām rada milzīgu pārslodzi šajās pilsētās. Darba tirgus nevar absorbēt šos cilvēkus. Sociālajie pakalpojumi ir protams, arī dārgi un tā tālāk un nepieejami. Līdz ar to pilsētās sāsinās sociālās problēmas un pieauga emigrācija uz zemes valstīm. Ja? Tātad faktiski pilsēta ir pirmais, kas absorbē, tad, kad pilsēta vairs nevar absorbēt šie cilvēki migrē. Agrāk viņi to nevarēja darīt, jo dēļ Ziemeļāfrikas autoritāriem režīmiem no Lībijas cilvēki nevar izbraukt, no Eģiptes arī nevar izbraukt, kamēr Eģiptē bija autoritārs režīms. Viņi tur palikt, viņi nevarēja kustēties vienkārši. Bet tagad tas ir iespējams. Nu, kas pie vainas? Patiesībā klimats. Ja, tās ir tās cēlnes sakarības. Otra lieta, par ko jūs arī noteikti esat dzirdējuši, bet kas faktiski ir varētu teikt, ja ar klimatu mēs neko daudz nevaram darīt, ar šo mēs varētu kaut ko darīt. Cilvēku tirdzniecība. Un cilvēku tirdzniecība nav nekas jauns, tā ir notikusi, bet šobrīd cilvēku tirdzniecība, manuprāt, atvieglo divi būtiski faktori. Pirmais ir tas, ka ir informācija, komunikācija tehnoloģijas attīstījušās, un faktiski cilvēku tirdzniecības ķēdes var strādāt daudz, daudz ātrāk un operatīvāk. Un otrs, kāpēc cilvēku tirdzniecība notiek daudz lielākos apjomos kā agrāk, ir arī robeža atvērtība. Nosacītā robeža atvērtība, kas mums ļauj cilvēkiem transportēt vienam otru, dažādākos veidos, uzslēptos, slēptos un tā tālāk. Šis cilvēku tirdzniecības ķēdes ir galvenais iemesls, kāpēc Eiropā, kāpēc ierodās cilvēki, tā kā mēs viņus neasociējam ar bēgļiem, bet mēs viņus asociējam ar patvērumu meklētājiem, kas īstenībā grib sēdēt it kā uz pabalstiem. Bet šī patiesība tā ir tāda, ka šīs cilvēku tirdzniecības ķēdes patiešām rada faktiski gan marketinga līmenī, gan arī izpildījuma līmenī perfektu produktu cilvēkiem, kas šajās valstīs, kur cilvēki vairs nevar nodarboties ar savu uzņēmējdarbību, kur vairs nevar dabūt darbu, viņiem piedāvā brauc uz Eiropu un tur būs zelta kalni. Tur patiešām ir tūkstošiem mājaslapas visā pasaulē, kas šādu veidu vēstījumus sniedz cilvēkiem. Tas ir mājaslapas. Cilvēki internetā surfo, līdzīgi tā kā jūs aiziet internetā un tur pēkšņi atrodās krievu valodā kaut kāds paziņojums par to, ka, tu visu laiku pelnīji naudu, nopelnīsi vēl vairāk, kaut kas līdzīgs, bet šie cilvēki vienkārši nefiltrē, ka tas ir vienkārši piedāvājums, uz ko nevajadzētu uzrauties. Un daudz cilvēku uzraujās, viņi savāc naudu no saviem ģimenes locekļiem un samaksāšana pakalpojumu sniedzējiem, kas viņu nogādā no sākuma valstī A, pēc tam valstī B, pēc tam valstī C. Labākajā scenārijā viņš nonāk Zviedrijā, labākā scenārijā viņš nonāk Vācijā, sliktākajā scenārijā viņš nonāk kaut kur citur, vai vissliktākajā scenārijā viņš nonāk, bet viņš nenonāk darbā, viņš nonāk prostitūcijā, viņš nonāk pornografiskajā industrijā, viņš kļūst par upuri orgānu tirdzniecībai. Un šie braucieni uz Eiropu, kas tiek reklamēti tieši tādā veidā, kā peļņas braucieni uz Eiropu, ir ļoti bīstama tendence cilvēkiem, kuriem informācijas par Eiropas situāciju ļoti, ļoti maz, cilvēkiem, kas ir spiesti pieņemt šos lēmumus, pārdot savus uzņēmumus, pārdot savus biznesus, un faktiski pārceršot tās cilvēku tirdzniecības ķēdes, mēs domājam, mēs varētu pārcerst arī ļoti daudz arī šīs te nelegālās migrācijas. Ja? Bet šobrīd cilvēku tirdzniecības ķēdes pārcirst ļoti, ļoti grūti, jo cilvēku tirdzniecība tiek organizēta, izmantojot tādu aplikāciju, jums visiem zinām, kā WhatsApps un WeChats, vienkārši no mobilā telefona un telefona. Un šī sistēma ir izveidota tā, ka daudzi cilvēki, kas nodarbojas ar cilvēku tirdzniecību, organizē to viens otru nepazīst. Viņi ir vienkārši iepazinušies internetā vai vienkārši organizē šo apmaiņu internetā, un viņi nezin. Līdz ar to noķerot jūs nevarat nodot citus, kas ir daļa no šī tīkla. Tas ir vienkārši kaut kāds cilvēks, kuram ir profils WhatsAppā, un viņš piedalās šajā te. Viņš vienkārši stāv robežas otrā pusē un noorganizē jums furgoni pretī. Tādā veidā tas darbojās, un tas ir kaut kas tāds, ko, manuprāt, valstis var darīt, lai šī piespiedu migrācija mazinātos un kļūtu drošākiem cilvēkiem. Nu, un vēl, protams, ļoti globālā mērogā visu to ietekmē postkoloniālā politika, kurā rietumu valstu tiekšanās pēc energoresursiem šajos reģionos, no kurien šobrīd arī nāk bēgļi, ir apbrīvojumi. Ja, jo
Šeit ir Āfrika izraibināta ar lielo Eiropas korporāciju logotipiem. Lielākais, protams, ir Shell no viņiem. Faktiski, kad tik naftu iegūt. Ja? Bet patiesīgā pēdējā laikā ne tikai nafta, bet arī lauksaimniecībā. Mums ir ļoti daudz rietumu korporācijas kas, un arī mežsaimniecībā, kas nāk šajās valstīs iekšā, izcērt mežu un aizbraukt no viņām projām. Vietējiem iedzīvotēm nav kur dzīvot un nav arī kur strādāt. Līdz ar to, ja? Faktiski ļoti interesanti, ka tieši pēc šīm orķestrētajām revolūcijām rietumvalstu plāni it kā sabiedrībai tika vairāk atklāti. Ja? Tad nogāžot Kadafi, nogāžot Mubaraku un arī Irāku, un arī Afganistānā un Irākā parādījās šis, jā, tur ir naftas atradnes lielākā daļā gadījuma, tāpēc arī šīs intervences tiek veiktas. Es domāju, ka ir arī citi iemesli, bet patiesībā šīs revolūcijas, kas vairāk un mazāk notika, bija arī daļēji. Viens arguments, kas tur bija energoresursu iegūme. Ja? Ir rietumiem baigi energoresursus. Līdz ar to autoritāro līderu gāšana radīja īsu demokrātijas uzplaugumu. Rietumi cerēja, ka demokrātija nostabilizēsies un politiskais režīms izveidosies stabils, bet tas tā nenotika. Un nogāžot diktatorus, uzliesmošie noslēptie konflikti, kas šajās valstīs bija starp valdošajiem klaniem un islāma radikāļiem, jo autoritārie līderi turēja katlam vāku virsū, līdzīgi kā Tito to darīja Dienvidslāvijā, līdzīgi kā Mao to darīja Ķīnā, lai šīs radikālās grupas faktiski nospiestu vai arī samierinātu klanus, kas savstarpējas kārto attiecības. Jo redziet, šeit nevar, mēs nevaram īsti saprast austrumu valstu politiku, ja mēs nesaprotam klanu sistēmu. Tā nav balstīta uz demokrātisku ideju, ka visiem ir iespējas līdzdarboties. Tikai noteiktām vecāko klanu elitēm ir iespējas līdzdarboties, un šīs klanu elites savstarpēji kārto augstu mērogu attiecības. Un tikai autoritāri līderi Sīrijā, Lībijā, faktiski arī Afganistānā zināja, kādas ir šīs apmaiņu raksturs un varēja stabilizēt šīs apmaiņas. Kamēr šie autoritārie līderi vairs nebija, viņi vairs nevarēja nostabilizēt nekādas attiecības un šie klani faktiski radikalizējās un iesaistījās bruņotajos konfliktos. Līdz ar to rietumi, kas orķestrēja šīs revolūcijas, nesaprata, ar ko viņas beigsies. Viņi cerēja, ka izveidosies parlaments, pārstāvnieciska demokrātija. Tas tā izveidojas, bet faktiski šī klanu sistēma turpināja eksistēt un izskatās, ka viņi eksistēs vēl kādu laiku. Protams, lielās rietumu korporācijas, kas mazina vietējo uzņēmēju konkurēt spēju daudzos gadījumos, ne visos tiesa gan, un faktiski šo iegūto naftu, to peļņu no naftas vai peļņu no īrēm, īpašumu īrēm, infrastruktūras īrēm novirz atpakaļ ļoti šaurai elitei un lielākā daļa iedzīvotāji, kas dzīvo šajās valstīs no šiem uzņēmumiem nekādā veidā nekādu labumu negūst. Ja? Tā ir ļoti būtiska problēma. Šobrīd, ja mēs paskatāmies, ir tāds interesants gadījums, kā pozitīvs atkal gadījums postkoloniālā politikā, kā Gabona ir tāda valsts. Ja? Un viņa piedāvā savus viesstrādniekus Japānai, un šis cilvēki vienkārši brauc un Japānā nopelna naudu un brauc atpakaļ, un viss attīstības palīdzības politika balstās uz to ideāli. Cilvēki strādā, brauc atpakaļ, viss notiekās, ja? Bet vairāk vai mazāk šī ir tāds pozitīvs piemērs, kur tas notiek. Nu, kultūra komunikācijas īpatnības šeit ir tas zemākā līmeņa, varētu teikt, ja mikro līmeņa cēloņa sakarība, kas, manuprāt, arī ļoti būtiska, iesaistoties un saprotot kaut ko no šīm lietām, gan patvērumu meklētāju uzņemšanā, gan arī imigrācijas politikas veidošanā. Ļoti daudz no patvērumu meklētājiem un imigrantiem ir kaut kādā ziņā līdzīgi mums tajā aspektā, ka viņi netic valsts institūcijām. Nu, mēs vairāk mazāk ticam, bet nu, varbūt dažos gadījumos neticam, bet vairāk vai mazāk mēs zinām, ka uz viņām var paļauties. Bet daudz patvērumu meklētāji nāk no valstīm, kurās ir ļoti augsts šis korupcijas līmenis, un tad, ja ar viņiem runā kāds no valsts pārvaldes vai ierēdnis, viņi vienkārši neklausās to, ko viņš viņiem saka. Un saprot, ka tu nevar ticēt viņiem neko. Ja? Un līdz ar to, tas rada arī problēmas, ka tie cilvēki vienkārši viņi tic kaut kam citam, viņi tic saviem radiniekiem,
kuru informācija bieži vien nav tā akurātākā un labākā, ja? It īpaši šajā, teiksim, komunikācijā ar bēgļu uzņemšanas institūcijām ļoti, ļoti svarīgi, ja tā panākt to, lai tie cilvēki vairāk un mazāk uzticās, teiksim, arī valsts institūciju pārstāvjiem, ja? Jo tajās kultūrās ir izplatīts fakts, ka, nu, tas, ka no valsts pārvaldes, tas nozīmē korumpēts, nu, pilnīgi neuzticams, tu neko nevar saprast. Labāk es ar savējiem, bet no caur savējiem jūs dabūjat melus, nepatiesu informāciju un tā tālāk. Nu, jā, un sociālās uztveres īpatnības, protams, jāņem vērā, un tās ir ļoti daudz, bet, nu, tā kā Rietumvalstis ir pieņēmuši, ka viņi veidos šīs te bēgļu nometnes pēc dzimuma nošķiršanas principa, kur sievietes apkalpos sievietes un vīrieši apkalpos vīriešus, un kas ir ļoti interesanti, izrādās Itālijā bēgļu uzņemšanas nometnēs sieviešu uzņemšanas nodaļā strādā vīrieši. Un tiem cilvēkiem, kas tā kā no Rietumvalstīm tur piedalās šajā attīstības palīdzības darbā, liekas, kā ļoti jocīgi, tur nebūtu kaut kāda, kā teikt, vīrieši tur kaut kādā veidā tur neuzurpē vāru, vai tās sievietes nepazemo, bet kas ir ļoti interesanti, šie migranti no centrāla Āfrikas valstīm tajā tur pārsvarā ir. Un tur, teiksim, kultūrā noteicošā loma ir vīriešu sniegtajiem padomiem. Tāpēc patvērumu meklētājs sievietes, viņas vienkārši vairāk klausās, ko tie vīrieši viņiem tur saka. Arī ja tu mums būtu otrādi, mums noteikti pie sievietēm strādātu sievietes sociālās darbinieces. Tur vīrieši viņiem vajag. Ja? Arī tāda ļoti interesanta lieta, kas mums ir jāņem vērā šajā mikro līmenī. Un bēgļu uzņemšanas praksē, par ko vairāk arī Egejs pastāstīs, Eiropā šobrīd, un vienmēr, ne tikai šobrīd, bet arī vienmēr īstenībā ir bijusi ļoti liela nozīme tieši draudzēm. Draudzēm gan sadarbībā ar citām nevalstiskām organizācijām, gan sadarbībā arī ar valsts pārvaldes organizācijām. Un, ja mēs paskatāmies, tad Itālijā ir tāds Christian Life Foundation vai Community Foundation. Un Sicīlē, Jāņa Kristītā fonds, ne tikai Sicīlē viņš darbojās, arī citās valstīs, kas pēc valdības pasūtījuma faktiski apmeklē apkalpošos te imigrantu centrus, bēgļu pieņemšanas centrus un brauc ļoti aktīvi arī iesaistās. Viena no tām būtiskākām iesaistīšanas savas jomām ir tieši psiholoģiskā palīdzība un rehabilitācija, jo šie cilvēki nāk no ļoti, ļoti grūtiem scenāriem laukā, un tāpēc arī šis ceļš ceļam nobeidzoties ir ļoti svarīgi, to psiholoģisko traumu atzīt un mēģināt kaut kādā veidā sākt ar viņu strādāt. Ja? Un šīs traumas patiešām ir lielas, tās ir māju, tuvāko zaudējumi, patstāvīgi draudi savai dzīvībai, kur bieži vien šīs traumas nav samērojamas ar ciešanām, kuras mēs savā dzīves laikā piedzīvojam. Ja? Līdz ar to psiholoģiskā palīdzība un rehabilitācija ir ļoti, ļoti svarīga joma no bēgļu uzņemšanas organizāciju darba. Nākotnē, kas notiks, vai šī bēgļu plūsma samazināsies vai palielināsies, vai šobrīd tie cilvēki, kas ir izbraukuši no Sīrijas, kad viņi brauks atpakaļ, mēs varētu arī uzdot šo jautājumu. Un mana atbilde uz to ir tāda, ka patvērumu meklētāja plūsmas turpinās palielināties viena iemesla dēļ, tāpēc, ka paskatoties piemēram uz Sīriju, Sīrijā ja bezdarbs Sīrijā 2011. Gadā bija 14,9%, nu normāls bezdarba līmenis bišķīt augstāks kā Latvijā, šobrīd bezdarbs Sīrijā ir 57,5%. Iedomājieties, bezdarbs 57%. Un ko tas viennozīmīgi nosaka to, ka šie daļa no šiem 57,5% dosies ārpus valsts. Ja? Šeit jūs neredzat, ka faktiski šeit ir vizualizācija, kur parāda IKP līmeņa samazināšanas dažādākās tautsaimniecības jomās un kopumā Sīrija ir zaudējuši 3,3 miljārdus no sava IKP šī te bruņotā konflikta laikā. Tā kā viennozīmīgi šeit nav nekādas stabilizēšanās tendences un šī bēgļu plūsma turpināsies. Galvenie ieteikumi. Jā, tas, ko mēs varam redzēt no labajām pieredzēm, netika labajām pieredzēm, viennozīmīgi saistīts ar to, ka patvērumu meklētāji dzīvo kopā ar citiem cilvēkiem. Tā nav viennozīmīgi jāmēģina izvairīties no meklētāju patvērumu meklētāju nošķiršanas, kā tas ir noticis Beļģijas gadījumā, kur izveidojušies geto rajoni. Rūpēties par daudzveidīgām
saskars iespējām šiem cilvēkiem. Un šeit droši vien tās jomas, kurās varētu sākt, ir tādas lietas, ko cilvēki visi dara. Komunikācija caur sportu, daudz cilvēku spēlē futbolu, deja. Arī, dzen, un universāli. Ēdiens, jā, tas ir tas, ko, ar ko varētu sākt. Viennozīmīgi tas ir, protams, valsts atbalsts valodas mācībai, bet valodas mācīšanai citautiešu bērniem arī, nu, un ne tikai citautiešu bērniem, arī citautiešiem pašiem ir jābūt bišķīt arī tādai ne tikai tradicionālai, bet viņai arī jābūt orientētai uz darbīšanu, darbošanos, viņai ir jābūt aktīvai, ja? Un gada laikā tā pieredze rāda, ka to valodu var iemācīties, ja šī programma ir laba un pasniedzēja ir laba, tā ir ļoti svarīga lieta. Veselības aprūpe viennozīmīgi, un šeit ir arī jautājums par to, vai mums ir speciālisti, kas prot runāt arābu valodā. Un te ir uzreiz mēs nonākam pie arī vēl nākošā ieteikuma. Mums noteikti ir universitātēm un augstskolām vairāk jāsagatavo šie cilvēki, kas var runāt arābu valodā. Par to nav kādu šaubu, tas noteikti ir vajadzīgs un nepieciešams. Bet runājot tieši par veselību, arī šī garīgā veselības aprūpe ir ļoti, ļoti svarīga, kā jau es minēju. Informatīvajos materiālos un vispār tajā komunikācijā vairāk uzsvērt, kādas nodarbinātības iespējas šeit ir, kā var sākt uzņēmēt darbību, ne tik daudz runāt par to, ko tu šajā kultūrā var un nevar darīt, bet to, kur cilvēks var dabūt darbu. Tas ir tas, kas ir ļoti svarīgs šiem cilvēkiem, tīpaši šai jauno vīriešu grupai, kas ir ieradusies valstī. Un, protams, valsts pārvaldes iestāde. Viņai jāveido sadarbības tīkls ar dažādākām organizācijām, kas specializējās noteiktās jomās. Valsts pārvalde visu netiek galā ar visu integrācijas kompleksu. Šeit ir neformāls un formāls organizācijas jāslēdz klāt. Un par to visu Eiropa maksā. Tā ir tā labā ziņa, jā, jo mums jāizmanto šie Eiropas fondi, kas mums ir šajā gadījumā pieejami. Nu jā, un vēl viena lieta, manuprāt, lai sabiedrībā rastos tāds līdzsvarotāks un dziļāks skatījums, manuprāt, arī būtu vērts runāt par to, ka arī skolā kaut ko pamāca par politiku attīstības valstīs un tā, lai tas nepaliek tikai un vienīgi. Latvijā ir valsts prezidents, kurš tiek ievēlēts 4 gadiem, tad ir Saima, kuru nevienam mums nepatīk, un tāpēc un pārvēlreiz par 4 gadiem, lai būtu arī dzen par to, kas notika Lībijā, kas bija Muamars Kadafī, kāpēc ASV atbalstīja Irānas režīmu, kāpēc ASV neatbalsta šobrīd Irānas režīmu. Šie jautājumi tika apspriest, un es domāju, geogrāfijā jūsu paudzē, kas šeit ir, šie jautājumi par šiem jautājumiem bišķi tomēr runāja, un šobrīd skolās par to runā ļoti, ļoti maz. Ja, un tas ir arī jautājums par to, vai šis kurs, vai priekšmets politika un tiesības, kas viņš saucās, viņš tomēr, manuprāt, būtu vai nu jāpapildina, vai viņš noteikti jāpadara par obligātu vai obligātu mācīšanas priekšmetu. Šobrīd tas ir izvēles priekšmets, ja, skolās. Bet tā kā, nu, tie ir daži ieteikumi. Ļoti daudz arī nevalstiskās organizācijas pagājušajā gadā nāca kopā un formulēja vēl vairākus ieteikumus. Un tie ir tikai daži no tiem. Paldies jums par uzmanību, un es ceru, ka mana prezentācija nebija tik garlaicīga. Tagad droši vien man jādod vārds Egilam, bet varbūt ir jautājumi vai kādi pārspriedumi vai pārdomas jums radušās. Jā. Jā, es domāju, ka lielākā daļa būtu uz to gatava, ja tas konflikts būtu vienkāršāks. Sīrijā šobrīd ir 3 kari, vismaz notiek paralēli. Pirmais karš – Asada režīms pret opozīciju politisko.
Otrais karš Asad režīms pret ISIS kopā ar Krieviju. Trešais karš Amerika pret Krieviju nepastarpināti. Ceturtais karš iekšējais karš starp vairākiem grupējumiem Sīrijas iekšienē, kuri nav īsti politiski grupējumi, bet vairāk bandas, faktiski. Manuprāt, tā atbilde, kāpēc viņi izvairās un bēg, lai neiesaistītos tajā karā, ir tas, ka viņi nesaprot šī kara jēgu, viņi netic tam, ka šo karu var vinnēt, jo šis karš ir pārāk sarežģīts. Ļoti daudz dažādas puses, un lielākais risks ir, ka iet pret brāli pret brālim. Pilsoņu karžā, tā tas diemžēl ir, jo šobrīd ir tā, ka Sīrija ir sašķelta. Nav tā, ka viņi var atbrīvot zemi no viena ienaidnieka. Ja tie ienaidnieki ir daudz, viņi nezina, kur pusē karot vienkārši. Un tas ir tas, ko daudz no viņiem saka, un tas Sīrijas konflikts ir šausmīgi sarežģīts. Ja? Ja tas būtu tik vienkārši, kā mums, piemēram, bija mums Krievija, vai, teiksim, Padomju Savienība nāca okupācijas karaspēks iekšā, ļoti vienkārši. Mēs saprotam, kas ir ienaidnieks. Arī šobrīd mēs saprast, kas ir ienaidnieks. Tur nesaprot, kas ir ienaidnieks. Tā ir Krievija, ASV, ISIS. Ja? Un tajā brīdī, kad runa ir par iesaistīšanos kādā no šīm militāriem grupējumiem, viņi visi zina, ka šis militārais grupējums visticamāk arī kādu laiku būs, bet tad viņš tiks sakauts, izformēts, un viņam draudzēs sots no otra militārā grupējuma, kas vinnē šajā karā. Ja? Tā kā ļoti, ļoti sarežģīti.